30. septembrī vairākās augstskolās norisinājās zinātnieku nakts pasākumi, kas jau ir ierasta ikgadēja tradīcija. Daugavpils universitātē šogad varēja atgriezties pagātnē un vērot, kā zinātnieki darbojās vairākus gadus atpakaļ, neiesaistot darbā mūsdienu gadžetus. Retro tēma izvēlēta arī tādēļ, ka tuvojas universitātes 85. jubilēja. Mēs skatāmies uz zinātni, uz zinātnes sasniegumiem, uz mūsdienu iespējām no tāda laika skatu punkta, un jāsaka, ka mūsu zinātniekiem tas arī bija ļoti liels izaicinājums šos te pasākumus organizēt, jo es paskatījos, ka tiešām mēs esam ļoti kreatīvi, un mums pat šai sakarā ir izdomāti savi izgudrojumi, paštaisīts mikroskops, kuru var uzkonstruēt ar mobilā telefona palīdzību un daudzas citas interesantas lietas, ko cilvēki paši var darīt, taustīt, skatīties, pētīt. Šādi pasākumi, protams, rosina interesi par zinātni un noteikti motivē jauniešus paskatīties varbūt citām acīm uz to, ko var mācīties, kāpēc tas ir interesanti, kur to var pielietot un daudzas citas interesantas lietas. Zinātne, tas patiesībā ļoti vienkārši. Viss, kas mums ir apkārt, tā ir zinātne. Tikai mēs to ikdienā kaut kā nepadomājam. Tad, kad atnāk jaunieši uz šajieni un paskatās, ka patiesībā tas, ko viņi redz ikdienā, tas ir tik vienkārši, un to arī var pētīt, un tam var arī pievērst uzmanību. Es domāju, ka tas viņiem arī palīdz izvēlēties, kādā virzienā iet tālāk, savu karjeru veidot nākotnē. Mēs esam piesaistījuši ne tikai fakultātes mācību spēkus un docētājus un pētniekus, bet arī studentus. Mums šogad ir ļoti aktīvi studenti, kas arī ar savām aktivitātēm piedalās un dalās savā pieredzē to, ko viņi ieguvuši studiju jau gados. Un tāpat mums arī ir viesu organizācijas, kas šogad piedalās šajā festivālā, gan no Daugavpils novada, gan no Daugavpils pilsētas. Tā kā ļoti liels cilvēku skaits, kas ir iesaistījies šī pasākuma organizēšanā. Šī ir jau 10. zinātnieku nakts Daugavpils universitātē, un tās apmeklētāji varēja nevien paši kļūt par zinātniekiem, bet arī vērot zinātni mākslinieciskās izpausmes formās, kā piemēram ugunsšovs. Pasākuma apmeklētāji uzskata zinātnieku nakti par iespēju atklāt kaut ko jaunu par sevi, savu pilsētu un jaunām interešu jomām, ko nākotnē iespējams arī attīstīt. Tas ir interesanti un, protams, tur ir daudz kādu lietu, kurus mēs nevaram redzēt skolā. Un, kad kas ir, kā, piemēram, rakstīšana ar spalvām un tā tālāk, tas ir interesanti skolā, tāpēc, ka tas ir kaut kāds jauns. Un laika nebija zinātnieku nakšu par to es vairāk pievieršu uzmanību tiem pasaukumiem tīši, kur augšskolas pašas taisā. Bet tā, es domāju, ļoti pateicīgs notikums zinātnieku naktis tīšam, kas ļauj izglītoties un saprast izglītības vispār, ko piedāvā izglītības sistēma. Es uzskatu, ka šāda veida pasākumu tomēr jāapmeklē, jo tas mazliet pastāst par mūsu pilsētu, par to, kas vispār ir pieejams mūsu pilsētā. Pirmkārtām ar bērniem, lai atnāktu, jo nemaz jau tik daudz Daugavpilī vispār nav iespēja, kur atnākt. Ja var atnākt pie savas beigtās augstskolas, kāpēc lai to neizmantot, arī parādīt jaunatnē kaut ko. Es pirmsim ejot dzirdēju, kā jaunieši runāja, ka mums ir riktīgi kruta universitāte un tā, acīm redzot tā ir. Lielais apmeklētāju skaits parāda, ka pasākums ir nevien izdevies, bet arī pieprasīts. Darboties zinātnes sfērā izlem vien ratais, bet šādi pasākumi noteikti ir pamudinājums tam, lai Latvijā izaugtu kvalitatīva jauno zinātnieku paudze.